laikam jau tiešām jāsaka neparasta un reta šī situācija ASV politikā. Sveiki, Jāni, labvakar skatītāji. Nu, tiešām, nu, bieži jau tā nenotiek, bet jāteic, ka šī īsti arī nav ļoti unikāla situācija ASV vēsturē, jo arī iepriekš prezidenta kandidāti ir atsaukuši savu tālāku kandidēšanu, lielākoties, nu, jūtot, ka sabiedrība nav ļoti viņu pusē, un pēdējo reizi tas bija 68. Gadā, nu, diezgan senā vēsturē, var teikt, bet, nu, jā, tādas lietas Amerika ir piedzīvojis arī iepriekš. Viņa jau sacīja, ka nu, šobrīd vēl nepilna dienakts kopš šī Joe Biden paziņojuma par nekandidēšanu uz otro amata termiņu. Vai šo stundu laikā tagad ir kļuvis skaidrāks, kurš tad varētu stāties Biden vietā cīņā par nomināciju kandidēšanai uz ASV prezidenta amatu? Jā, jo projām Jānitā ir Kamala Harris, kas ir Bidena viceprezidente. Un viņa tātad tik nosaukta, kā iespējamais Baidena sekotājs. Šobrīd ir tā, ka viņa pavisam nesen ir runājis publiski pirmo reizi. Pirms tam viņa tikai sociālajās vietnēs izteica pateicību par šo nomināciju, šo izvirzīšanu, bet šobrīd arī viņa ļoti piesardzīga savos vārdos, ļoti tāda ieturēta, sakot atkal paldies Baidenam par uzticēšanos, jo process jau vēl ir priekšā, nekas jau oficiāli nav noticis, vienkārši Baidens ir nosaucis viņas vārdu. Bet tur ir vēl tāda lieta, kas arī mūs rada mazliet šābas, jo ne visi demokrātu aprindās arī viņu atbalstu. Piemēram, bijušais prezidents un Baidena liels draugs Baraks Obama arī nav skaidri pateicis, ka Harris atbalsta. Bet Jāņa, mēs varētu paskatīties, kas tad viņa ir un kāda ir bijusi viņas, kāds ir bijis viņas politiskais ceļš uz viceprezidents amatu. Kamala Harris ir dzimusi 1964. Gadā ASV migrantu, jamaikiešu tēvu un indiešu izcelsmes mātes ģimenē. Interese par politiku un sabiedriskiem notikumiem viņai radusies jau bērnībā. Jau būdama profesionālā juriste ar Hovārdu universitātes, ko vēsturiski apmeklējuši afroamerikāņi grādu, Harris kļuva par San Francisco apgabala advokāti. Viņa īpaši pievērsās jauniešu problēmām cīņai ar narkomāniju. Jau pēc vairākiem gadiem Harris kļuva par Kalifornijas ģenerāla prokuroru, un arī šajā vietā mainīja vēsturi, būdama pirmā turklāt melnādainā sieviete, ko ieņem šādu amatu. Tajā pašā gadā, kad Donalds Trumps kļuva par ASV prezidentu, Harris ievēlēja senātā, un tur viņa ieguva uzmanību, kas stingra un ar asu prātu apveltīt politiķi, kas asi izjautāja arī Trumpa administrācijas pārstāvjus. Bet politiskajām ambīcijām augot, 2019. Gadā Harris sāka pati savu ASV prezidenta kampaņu. Viņa bija pamanāma un skaļa un savos mītiņos piesaistīja ievērojam cilvēku skaļu. Nikni vērsās tolaik pret Baidena sīvāko pretinieku Trumpu. Donalda Trumpa uzvedība Twitter apdraud cilvēku dzīvību. Twitter ir jālikvidē viņa konts, un es aicinu visus kandidātus vienoties par to, ka tas tiešām ir drošības jautājums. Te nav runa par vārda brīvību. Taču drīz vien Harris savu kandidatūru atsauca, jo tomēr neguva pietiekami lielu atbalstu. Bet neraugoties uz šo nosacīto neveiksmi, demokrātu kandidāts Baidens jau viņam bija pamanījis un uzaicinājis. Atsināk ļoti par viceprezidenti. Un paturpinot par Kamalu Harris, šīm vēlēšanām sekos līdz ļoti daudzās valstīs, īpaši zinot šo situāciju daudzos pasaules reģionos. Kamalai Harrisai nu, atbildības jautājumos vairāk tomēr iekšpolitiskie jautājumi bijuši līdz šim. Kas ir zināms par viņas pozīciju ārpolitikā? Jā, patiešām daudz eksperti arī norāda, ka tas varētu būt vājais punkts, jo tiešām viņa, būdama viceprezidente, viņa bija sadalījuši savā starpā, ka Baidens tiešām vairāk nodarbojās ar ārpolitikas lietām, protams, arī ar iekšpolitiku, bet Harrisai tiešām bija pamatā iekšpolitiskie jautājumi. Un tagad, ja viņa tiešām nokļūs sacensības skatos kopā ar Trumpu, viņai būs jāsniedz atbildes, kā tad būtu politika. To jās austrumos, mums tik ļoti svarīgajā Ukrainā par NATO, par citiem reģioniem, kur Amerikā ir tiešām ļoti liela nozīme, nu, tas viss būs ļoti svarīgi, un es domāju, ka, nu, patams, padomnieki strādās, lai Harrisu visvisādā ziņā sagatavot šīm cīņām, bet mēs arī šodien vaicājām ekspertiem, ko tad gaidīt attiecībā īpaši uz mūsu reģionu un Ukrainu, un lūk, ko mums sacīja NATO strateģiskās komunikācijas centra direktors Jānis Sārts. Es domāju, lielos vilcienos demokrātu partijas politika iepretim Eiropas drošībai, šī reģiona drošībai īpaši nemainīsies. Protams, tur ir zināms personāliju elements iekšā,
Bet es domāju, lielas pārmaiņas mēs šobrīd neredzam, neskatoties to, ka prezidents Baidens nekandidē. Jā, tiešām šodien arī vairāk eksperti norāda, ka visticamāk Harrisa ies arī Baidena ceļu atbalstot Ukrainu, un šodien arī ļoti daudz sociālajā vietnē X Ukraiņu jautā, kas ar mums notiks. Tiešām šāda diskusija bija, un atbildes arī bija, nu visticamāk, ja viņi tiešām vai nu kandidēs vai uzvarēs, jebkurā gadījumā viņas politika neatšķirsies no Baidena atbalsta politikas. Protams, svarīgs jautājums, kas tad notiks tālāk, un par to runājot, vispirms tiešām ko par Harrisas izredzējumu saka vēlētāju aptaujas, un kā ir reaģējuši uz šo viņas iespējamo nomināciju ASV valsts prezidenta amatam cīņē par to viņas tiešie konkurenti, Republikāņu partiju un tās galvenais un vienīgais kandidāts Donalds Trumps. Jā, nu tiešām izskatās, ka aptāju šobrīd ļoti interesanti, tās gan nav veikts ļoti svaigi, ja, bet pirms kāda mirkļa rāda, ka Harrisa principā ir gan arī izvēja Baidena pozīcijās, un tur ir ļoti līdzīgi, Trumpam ir mazlietiņi šis procents augstāks, bet izskatās, ka republikāņi arī bija gatavojušies šādam pavērsienam, jo jau diezgan mudīgi publiskajā telpā nonāca pretkampaņas arī pret Harrisu, Trumpam pašām sakot, ka viņa ir mēlēja, jo visu laiku ir turējis noslēpumā, ka Baidenam ir slikta veselība un ka viņš nevar vadīt valsti un arī kandidēt. Tā kā šī kampaņa diezgan tāda asa un sīva, bet lūk, mums bija tāda interesanta saruna ar Mārtiņu Vārguli ekspertu, un lūk, ko viņš sacīja, kāda varētu tad izvērsties Trumpa kampaņa, nu, uzzinot šos jaunumus, ka būs Harris nākamais kandidāts iespējams. Tas noteikti maina Trumpa kampaņas stratēģiju. Tas ir liels trieciens, jo nu, jāsaprot, ka visa šī Trumpa administrācija un visa šī administrācija, bet kampaņa ir bijusi vērsta tieši pret Joe Biden, pret viņu personīgi. Tā ir bijusi daļa no viņa kampaņas nu, tā kā būtības un pieejas. Pārslēgties un tagad to darīt pret Harris vai jebkādu citu demokrātu, tas prasīs atkal līdzekļus. Jā, tas prasīs līdzekļus, bet arī cilvēki Amerikas Savienotajās valstīs vērtē dažādu šo notikumu. Vieni ir šokā, vieni to jau bija gaidījuši, un mēs varētu paskatīties, ko saka ASV vēlētāji. Es joprojām esmu nelielā šokā. Es vēl neesmu sapratis, ko tas nozīmē, ka Baidens izstājas. Es nezinu, ko tas nozīmē vecākiem cilvēkiem, attieksmē pret viņiem, jo gadu gājums tagad ir kļuvis par lielu sarunu jautājumu. Un es arī nezinu, kā justies par to, ka Baidens atbalsta Kamalu, un ko tas viss nozīmē. Yet and what all that means. And I think Kamala is incredibly sharp. Domāju, ka Kamala ir neticami asa, labi runā. Es domāju, ka viņa ir gatava. Viņai aiz muguras ir patiešām spēcīga pieredze. Un strādājot Baidena vadībā, es domāju, ka viņa patiešām labi saprot, kur valstī jāvirzās. I can't say I'm surprised. Es nevaru teikt, ka esmu pārsteigta. Varēja redzēt, ka pēdējo 6-8 mēnešu laikā Baidena veselība pasliktinās. Domāju, ka tagad būs ļoti interesanti skatīties, kā viss attīstīsies. Bet godīgi sakot, es sliecos balsot par Trumpu. Un analītiķi arī Jānis saka, ka šī cīņa, ja Harris ar Trumpu satiksies uz šīs noslēdzošās cīņas skatuves, tad tā būs ļoti personiska. Tad abi meklēs skeletus skapjos, un tas būs diezgan tāds ļoti personisks cīņas lauks. Jā, protams, tā intriga ir, vai šī cīņa būs starp šiem abiem diviem cilvēkiem iespējams. Tā kā intrigu, ja šķita, ka tikai viena šajās vēlēšanās gaidām, kurš kur, tad šobrīd jau to skaits ir pieaudzis. Kur ir tie izšķirīgie momenti turpmākajās dienās, mēnešos, kuriem sekot līdz, ko mēs varam gaidīt? Mums katru dienu jāskatās līdz, kas vispār attīstās. Pirmkārt, republikāņi sauc arī Baidenu vispār atkāpties no prezidenta vietas. Viņš šobrīd ir teicis, ka to nedarīs. Tuvākie datumi demokrātiem 19. Augustā būs nominēšanas kongress, kad iespējams Harris nosauks oficiāli, bet nav izslēgts, ka vēl parādīsies vēl kāds kandidāts, jo es jau kā minēju, ne visi demokrāti atbalsta viņu. Nu, un 5. Novembrī vēlēšanas. Tas ir ļoti, ļoti tuvu, Jāni. Tā kā tā būs tik karsta valsts šajās dienās un mēnešos mums noteikti būs jāsako ļoti līdz. Jā, lūkosim, ko šis laiks necīs. Par to, ko varam gaidīt, Ines Trāstiņa, mūsu ārzemziņu redaktori, vēstīja pēc šī Joe Biden lēmuma un paziņojuma, ka viņš tomēr nekandidēs uz otro termiņu ASV prezidenta amatam.